Esiet sveicināti četri uz koferiem un piedāvājam jums turpinājumu neaizmirstamam ceļojumam pa mūsu dzimto zemi Latviju. Galu galā ir Latvijas jubilejas mēnesis un visiem zināmo likstu dēļ ceļošana, kurā ārpus mūsu valsts robežām ir stipri ierobežota. Un šodien četrotne nemainīga, noteikumi tie paši. Gida loma uzticēta šarmantajai, apburošajai un visādi citādi lieliskajai Jutai Valdmanē. Un ja kāds ir aizmirsis, tad četrotne šobrīd atrodas Daugavpilī, no kurienes arī sāksies šī dienas un sērijas izklaides Jutas vadībā. Pirmkārt, es gribu pateikt jums paldies, ka jūs neesat pēc vakardienas man kaut kas dekustēšanas nomiruši. Otrakārt, es gribu pateikt to, ka kas notiek Latgulē, paliek Latgulē, jā? Jā. Un treškārt, es visus aicināšu sēsties mašīnā un izbaudīt man dienu. Labi. Paldies, Jūta, tikai nedara mums traku prātu. Jā, mums jau tā tie prātu. Paga, mums ir tava diena vai mūsu diena jābauda. Liktenim patīk ar mani spēlēties. Viņš man sagādāja tieši tādu pašu pārsteigumu ar Jutu, kādu viņš man sagādāja Gruzijā. Dienu pirms Jutas arī mēs pasvinējām un atpūtāmies ar Čaču. Un labā kompānijā, un tad Jutas dienas sākums Gruzijā bija tāds bēdīgs un pašsajūtas ziņā. Šeit identiski tas pats. Kā jau ierasts, arī šodien pie stūres Andris. Viņš izskatās ir pieņēmis izaicinājumu kļūt par šīs kompānijas šoferi. Kāpēc? Izrādās, ka dēļ tā, ka Juta jūtoties nevisai omulīgi, kad jābrauc ar manuālo pārnesumu kārbu. Paskaties, kā mēs olīdi braucam šodien. Braucam vēl. Mums vēl jāpazīt. Oj, mums ir tā jāpazīt. Ripo vēl. Man ir tiesības uz manuālo kārbu arī, bet es neesmu braukusi 5 gadus. Es vienkārši negribēju riskēt, es pati braukt. Visi sarunās. Jūta. Jūta, tu neuzraucies. Jūta, tu... Elpo vienmērīgi. Atriez. Man jau besī jūs jūtamies mierīgi. Jo mēs tik smieklīgi, man jau besī jūs dienās, ka jūs nevarat savākties. Man jau jūs besī. Nu, man liekas, kā var būt, ka es neesat laicīgi nedarīt lietas. Nu, Juta mīl tāpat kā mana meita uzkurināt situāciju un pēc tam visi tur cepās, bet viņa atslāpst. Neraugoties uz Laura Vaļsardīgu atzīšanos par to, ka šodien grūta diena, vēl grūtāk ir Alisei. Tās izdzer aliņu, varbūt ir kaut kur labi. Viņi nedzer aliņu, izdzer šmakauku. Tu gribi jau, lai Alisa paliek neadekvāta tavās ekskursijās. Man piemēram parasti paliek labāk. Nē, man vajag vienkārši nedzert, man vajag pāris stundas vienkārši pačīkstēt, pēc tam man paliek labāk. Es ļoti tādu redzinēju. Es jau šodien teicu, ka mani vēmekļi turās man kuņģi uz sapņiem un cerībām. Es brīnos, kā es neizvēmos tiešām, man bija ļoti, ļoti slikti, jā. Četrotne, jāatzīst visai negribīgi, dodas uz pirmo apskates vietu Jutas grafikā. Tās esot Dinaburgas pils Pilsdrupas. Okay. Tā, mēs esam atbraukuši uz Dinaburgas Pilsdrupām. Tur ir tāds maziņš maketiņš, kā izskatījās šī Dinaburgas pils. Tāpēc iesam tagad pasīties. Jā? Būs skaists skats. Mēs sagaidām atbraujoši stāstījums. Jā. Šī pils ir tikus būvā 1275. Gadā, pat īstenībā nav skaidrs. No tu, kurā vēlreiz? 1275. Līdz 1277. Jā. Skats ir skaists, taču no pils drupām nav nevēsts. Wow! Tā ir Gauja? Tā ir Gauja. Šī ir Daugava. Jā. Gauja mums ir citā pusē, bet gandrīz tu. Gandrīz. Nu jā. Šis arī ir Daugavas loku parkas, starp citu. Daugava tikai no lokiem cestā, man tā liekas. Viņam man arī šodien loki zem acīm. Jā, tev Daugava zem acīm. Tā pilta bija parādījot. Tā, mēs ejam uz pilu tagad, jā. Tas ir Daugavas loku tas parks. Un, man liekas, ka tā ir tāda vieta, ko tā vajadzētu redzēt. Tas bija tāds maziņš stopiņš. Iespējams, ka jāiet iznīmā, lai mums topums ir. Tas nepareiz pusējais gājām. Tikmēr Alisei ar Andri joprojām šorīt aktuālā sliktās dūšas tēma. Viņi aizrījās ar saviem vēmekļiem un nomirst. Tas ir pareizi, Laura, kārtīgi džeki vēm muti neataisot. Kārtīgs latvietis, nu, tas ritīgi, jā, vēm neaturot muti, tā arī ir, nu. Ņem un vēm, nu, neatais muti, priekškam jātais vaļā. Tas ir tāds rakstura iezīme kārtīgam latvietim. Es jūtos tā kā kaut kādā Balī džungļos, tikai Latvijas Balī.
džungļos. Bērni, jūs tiekat līdzi, jā? Tā, tā jā, mēs tiekam. Es knapi, bet es tiek. Jūta, tu esi aša šodien, es teiktu, un knaša. Ļoti aša, vienmēr aša. Knaša un dikti braša. Jā. Katrām aizsēmniecībā Latvijas pa jutai. Nokāpuši pa diezgan daudz pakāpieniem, četrus koferiem nonākuši pašā Daugavas krastā, kur ir tās sasodītās pils grupas. Šo marketiņu es visu laiku redzēju, nu tā kā Instagramos viņš ļoti daudz arī. Jā. A tu varbūt zinoši, kura posma mēs redzam? No pilsdrupām es gaidīju vairāk, jo man pilsdrupas asociējas ar tur Dobeles pils, pilsdrupas, tur Bauskas pils, pilsdrupas. Te bija tādas drupišiņas palikušas tādas. Un tas ir piemineklis, nu neko. Pilsdrupas, ja precīzāk laikam pils makets apraudzīts, ejam atpakaļ. Alisīt, kā tev ar veselību un objektu apskati? Normāls šķirba izveidojusies starp mani un pārējiem. Visi mani tuvāki, es zinu, ka es neesmu cilvēks, kas daudz staigā. Es saku, nopietni, jāiet 300 metri, tiešām vēl aizpēta mašīna. Staigāšana, viss tas ir tas, kas es jau uz beigām man tāds, es vairs negribu. Teicu, ejam apkārt. Neraugoties uz Alises nepatiku pret staigāšanu, jātiek atpakaļ līdz busiņam. Alise, why the long face? Why the long face? Vienkārši es pat dzīvi neesmu tik izturīga uz staigāšanu. Grūti, bet šī ir vienīgā staigāšana, kas nebūs. Oh, tā ļoti labi. Tu esi izturīga uz gulēšanu vairāk? Uz gulēšanu, jā. Izturīga uz šmakauks. Izturīga kaut kas dzirdzēršu. Nē, burīgi sagot, man tagad ir vieglāk iet pēc tā, kas turos. Co tev? Ieturies vēl vairāk? Tā ir viesmīlība. Visi ir atpakaļ un dodamies uz nākamo apskates objektu. Nav tā, ka palikusi ir tikai Jūta ar Andri. Pārējie divi ir turpat busiņā. Viņi guļ tādā pozā, ka mēs vienkārši viņus neredzam. Lārs atkal manā dienā guļ. Arī Gruzijā viņš gulēja. Ko es ar viņu daru? No? Viņš arī liknens izspēlē tādu. Kāpēc liknens izspēlē tādu joku ar manī? History repeats itself. Un arī Alisa dzīvi. Jūta bija no rīta uzvilkta. Viņa kaut kā bija nobažījusies iepriekšējā dienā par laika apstākļiem, kāda būs viņas dienā. Ceļā pavadīta apmēram stunda un esam pie nākamā apskates objekta – Velnezera. Man viņa maži pelkiņi. Laiks mūs lūptina, tas ir ļoti forši. Mums šausmīgi rakaņa līdzi, kā solīja, ka līs visu laiku. Prognoze īstenībā ir uzlabojusies. Tātad, mīļie draugi, mēs esam atbraukuši uz dabas liegumu, kas īstenībā ļoti, ļoti unikāla vieta. Tas ir Velnezars, kuru es pati neesmu nekad redzējis, es nekad šeit neesmu bijis, bet es esmu ļoti gribējis šeit atbraukt. Es jums izstāstīšu. Velna bābiņa. Es esmu viena velna bābiņa arī, jā, tas ir fakts. Es jums izstāstīšu, mēs aiziesim un izstāstīšu ļoti interesantus faktus par Velnezaru, ko es pat esmu arī iemācījusies, jā? Fun fact. Ejam. Es ceru, ka mēs šoreiz aiziesim pareizi. Šitas inženieris bišķiņ kaut ko nav draudzējies ar āmuru. Tik jocīgas pakāpienas es nekad nebiju redzējis. Tie ne tad bija tāds slīpais, ne tad pakāpieni. Kaut kas pa vidu starp pakāpieniem un kalniņu, kas iet uz leju. Nu, un tur bija slīdens, un tur bija bīstami. Jūs kā es redzēju sakarā? Lūdzu nekrītiem. Tātad, mīļie draugi, šis ir Velnezars. Šajā ezerā, starp citu, ir ļoti maz dzīvības, nav zivju. Cilvēki šeit nepeld. Tāpēc, ka ir nostāsti to, ka tu aizpeldot līdz vidum, tev sāk reibt galva un tu var noslīt. Tāpēc šeit cilvēki principā trakie peldās, pārsvarā nepeldās. Bija daudz lasījis par to Velnezaru. Man likās tāda interesanta vieta. Vienīgais bija drusciņ žāka lija. Nostāsti vēsti to, ka viņam nemaz nav dibena. Viņš tik dzirš, ka viņam nav dīpani. Zinātnieki ir atklājuši to, ka šeit esot radona gāze, tāpēc neeksistē dzīvība. Un kas ir interesanti, ja lapas iekrīt iekšā, viņas tā kā nesapūst, tad viņas apauga tādu kārtiņu un nogrimst lejā. Lai savukārt dalībnieki neapaugtu ar slinkuma kārtiņu šeit pie Velnezera, arī tāds velnišķīgs dienas uzdevums. Vien, nu ko? Jā. Mums ir uzdevums? Aha. Mēs esam gatavi. Nē. Es esmu gatava. Es varu izlasīt. Ar nevās izmet. Es negribu dzirdēt.
Iemetam jūtu ezerā vai saņemam tīvu eiro. Kāpēc jūtējvalu šodien ir jāvada jūsu? Nu, jā, jūtējvalu ir jāvada. Man ir nevajag nesti, kur... Man bail. Tā. O-o, kāpēc tur ir maisi? Sūneņa! Šīs dienas uzdevuma nosaukums – paņem sev rudena līdzi. Šie četri maisi jums jāpielas ar rudens lapām pilni, un šie maisi ņem līdzi pilnīgi visur, līdz jūtas dienas beigām. Par katru pazaudātu nepaņemtu maisu kopējā, no kopējā budžeta zaudēsiet 50 eiro. Arī par saplāstu maisu no kopējā budžeta zaudēsiet 50 eiro. Ar pieventu maisu. Bet mēs varam, bet tu redz, kur es tev riedot, tu vari pievērt. Tas nozīmē, ka mums te ir ilgāk jāpaliek, ja? Lai vāktu lapas. Tizls uzdevums. Nē, nu, var jau lasīt lapas, bet lai zikā, tad dod uzdevumu, ka kaut kāds mērķis ir. Nē, nu, salasī, nu, kā ir piedalos pat svainīs. Neko gar maliņām ļoti daudz lapas. Nē, jau pretī zeltā rudenī. Bet šitās arī Citais sautās muļķēs un mēs. Nu, bļāvies ir pilns ar benčikiem. Man likās, ka es tiešām nu jau būs pūtēju koncerts. Jau gan man un Laurim bija slikti ļoti, ļoti smagā līmenī. Mums likās, ka būs jau pūtēju duoja. Jo mais ir sūdīgi. Jā, es tikko caurumu izdūru vienā vietā. Caurumiņu? Caurumiņu, jā, augšā. Birt nekas nebirs, bet viņš var plīst tālāk. Mēs tikai varam, nu, mēs varam atļauties zaudēt 50 eiro. No principā mēs varam atļauties. Es nezinu, es ceru, ka nekādu benčiku man tur nebija, tāpēc, ka tur es, ka ņēmu tās labas, ka es hoju, bļaujies tur benčiks savas. Tā, man koku lapas un skuji savāds daudz. Mēs šodien būsim ļoti glamūrīgi, jo mēs visu staigāsim vienkārši ar miskas. Nē, mēs teiksim, ka tā ir jauna moda. Mēs esam trendsetteri. Jā. Ja tu nestaigā šajā sezonā, šajā rudenī... Ar lapu maisu pār lapu maisu, tu sapalicis. Tu esi boomers un vakarējais. Jā, tu esi boomers. Un tātad šie lapu maisiņi četrotnē šodien visur jāņem līdzi. Un ja kaut kur kāds tos nav paņēmis līdzi, tad par katru aizmirstu maisiņu kopējais budžets samazināsies par 50 eiro. Dodamies tālāk uz nākamo objektu. Varu pačukstēt, ka tā būs vieta, kur četrotne ēdīs pusdienas. Nav gan īsti pārliecības, ka visiem no viņiem gribas ēst. Uz Dievs, mēs būsim precīzi laikā. Jūta! Man tāds kaips uzreiz ir. Kaips uzreiz? Jā. Es saku, es nevaru ciesti kāvē, tā ir tāda necieņa par citiem. Nu, man tā ir, nu, es neko nevaru. Vitālijā nevarētu tīkumi. Jā, jā, starp citus nevarētu, nē. Punktualitāte ir kavēļu tikums, un es to ļoti ievēroju. Man ļoti nepatīk kavēt, it sevišķi, ja ir kaut kas sarunāts uz kaut konkrētu laiku, tad, manuprāt, tā ir necieņa neierasties laikā. Bet nu šajā vietā viss kārtībā. Esam Aglonā, kādā lauku sētā, kur Jūta sarunājusi saviem ceļabiedriem pusdienas, tā teikt, īstā latgaliešu stilā. Maisiņš. Paņemiet maisiņus. Maisiņš vajag, Ziemassvētki brauc, dāvanas būs tev un man. Un tā ir saimniece, kas laipni piekritusi mūsu četrotni pabarot ar tradicionālu latgaliešu ēdienu. Mums jānāsājās ar maisiņiem uz katru pasākumu. Tas, lai jūs nedomājat, ka mēs esam jocīgi. Jā. Bet mēs esam jocīgi. Mēs esam jocīgi. Labi, nāciet man līdzi. Ko mēs šeit darīsim? Mēs ēdīsim pusdienas, kas būs īsts latgaļu ēdiens, mājas gatavots. Un saimnieks var pastāstīt, varbūt, ko mēs ēdīsim? Es pastāstīšu iekšā. Jā, paldies! Jā, starp citu. Izņemot šo vietu, es atradu vienā ceļojuma blogā. Viens meitenes, kas ļoti daudz ceļo, ne tikai pa ārzemē, bet arī pa Latviju. Un viņa bija ļoti ieteikusi, ka tāda forša vieta, kur aizbrauk pāēst Latgalē. Turpinājumā skatieties. Kāpēc Lauris negrib vilkt nos cepuri un brilles pie galda? Jūs negribat redzēt mani bez cepuris un bez brilles. Seksīgās pusdienas jūtas un citu ceļotāju izpildījumā. Viss galiņš pazuda mutē. Kā garšo un cik ātri ir vingliemeži? Es nevaru saņemties viņu apēst. Nu nečīksti, bet pagaršo. We'll be right back.
Esam Latgalē, precīzāk Aglonas pusē, kur Jutas Valdmanes vadībā četri uz koferiem grupiņa ieradusies kādā latgaļu sētā baudīt īstas latgaliešu pusdienas. Nu, kā sēžamies pie galdasiem? Tad viņš ir maisiņi? Ja viņi ir galdu. Te ir rekur varam mūt. Galdu, nē, bet vakus. Jā. Saimniece ieraudzījusi, ka Lauris gatavojas sēsties pie galdu cepurē, maigi izsakoties nav priecīga. Ko darīs mākslinieka? Jūs negribat redzēt mani bez cepures un bez brīvlēm. Es pats sevi negribu šodien redzēt bez brīvlēm. Nē, bez cepures tad droši it kā tā kā. Būs labi. Klausi saimniecei. Būs labi. Jā, šeit ir. Šeit nav tā. Šeit nav tā izdarīšu. Mums tā kā pieņems bez cepures. Labi, es būšu. Jā, labi. Viņi man tā liekas sajūta no Laura kaut kāda augstprātība, bet viņš īstenībā tāds nav, jā. Jo tā cepura un tās brīles, nu, ko tu tas Rīgas popkaralis tu ievēlies tagad pēc raidera, te visi dansos, vai ne? Lauris paklausa un lūk, viņš bez cepuras un brillēm. Un saimniece laimīga aizgājusi jau pēc uzkodas. Viena tosta, jā, par mums un par šodienu. Par... Jā, man arī pīties diomet šitais. Un jā, glāzēs ir ūdens. Tev, re, kur akal ir uzdāmas. Jā. Tā ir alergēna. Jauns uzdevums. Katram jāsaskaita savas lapas maisiņas. Par katru nepareizu skaitu atņemsim 50 eiro. Nu, re, kur te ir aktīts. Mēdumums. Nu, bet man līdzās saimniecis šokā, ka mēs ar tām lapām vienkārši tiem maisiem ieradāmies. Es vispār domāju, ka mēs esam kaut kādu cienu dīvaiņu. Starp citu, tev uz galda katram priekšā ir ēdienkārte un nevis nākamais uzdevums. Tā jāvar iepazīties pagaidām rakstiskā formā ar to, kas būs pieejams pavisam drīz ēdiena formā. O, visas ir labi. Tā nav skābeņu, tā ir frikadeļu zupa. Skābeņu frikadeļu zupa. Jā, Lauri. Tas nebūtu interesanti. Bet tas ir tikai tradicionālais. Tas ir netradicionālais, tas ir special for you. Kāreiz Laurītim skābeņu zupa ir mīļākā. Paldies. Paldies. Labu apetīti. Jā, labu apetīti. Jā, visiem jā. Lais, ka zupa ir tieši tas, kas mums šodien ir vajadzīgs. Skābeņu zupa bija kolosāli, es jau teicu, es par labu skābeņu zupu daudz ko varētu izdarīt. Skābeņu zupa notiesāta un klāt arī galvenais ēdiens. Tas, starp citu, ir tiešām ļoti tradicionāli latgalisks un saucās guļbašņīki. Šodien jūs baudīsiet no kulinārā mantojuma guļbašņīkus. Kas ir manas vecmāmiņas recepte? Jums ir tādi smuki, kā speķa pīrāziņi, ja? Bet arī fritieri pēc tam. Super. Izskatās ļoti apetīgi. Jā. Smaršu, es jau jūtu. Un labu apetīti. A šos ir jādara rokām vai dakšiņu? Nē, var ar dakšiņu un nazi. Jā, kāpēc te viņš tev? Var arī šādi. Tas ir katra preference. Jā, labu apetīti. Mārtiņš Rītiņš teica, kā tā, kā jūs jūtaties. Paldies. Mārtiņš nav melo. Nē, viņš nav melojis. Nu, šodien ir. Šodien jau ir. Bet... Nu, kā mēs jūtamies, tā nevajag ēst. Jā, mums vienkārši vakardien pārbaroja ar šmakaukām. Jā, tāpēc mums ir savai šodien. Tā, tad jums bija slikta tā šmakauka? Nē, mums nebija tikai dažādi. Mēs jau pēc tam nedzērām šmakauku. Mēs dēmā sākumā. Jums arī pēc tam. Nu, pēc tās ar rūmu. Nē. Tāpēc arī mēs tik slikti. Nē. Rūmu nevedzēt, jā. Tikai pirāliks slikti. Nevajag. Kaut kas līdzīgs cepelīniem īstenībā. Tā kā mūsu versija cepelīna. Un es pat īstenībā nezināju, kad tā cēdienas mums Latvijā ir. Pienākusi kārta desertam, izskatās, ka beidzot četrotne ir pamodusies un rīta dullums visiem izgājis. Pagai jūtot, tu biji saldējuma reklāmā? Jā, es biju saldējuma reklāmā. Man vajadzēja, man uzdevums bija ēst ļoti seksīgi. Nu, ko sākam kēst? Parādi. Jā, parādi tu piemēru. Tad mēs arī kaut ko mēģināsim. Profesionāli. Viss galiņš pazuda mutē. Nu, tagad nāc arī. O, jā! Nelabs, nemāk. Tu finālā netika vai redzēt, jā. Nē, nu viss seksīgākais jau bija Lauris, jā. Lauris jau sabu... Jā, palaist. Ļoti vešīgs olas. Viss ir pāēduši un pirmais Jutas dienas tēriņš pusdienas no kopējā budžeta izmaksā 32 eiro. Un par cik četrotne ir Aglonā, tad, protams, nevar neiebraukt Aglonas bazilikā.
arī te, saskaņā ar noteikumiem, līdzi jāņem rudens plastmasas maisiņos. Un vismēlnākais bija laikam, ka bija jāiet ar to miskastas maisiņu iekšā bazilikā. Tad likās, ka man vēl neskāpēc vienā rokā palicis bija tas kaut kāds tas kaķi, tur rotaļiet, ar kuras nezinu, vispār kasa kaut ko vai kaķi dara. Tas vispār tā kā Vinnijs Pūks ar balonu un maisiņu gāju iekšā tai. Nu, viņš tā pašam nērti, bet nu tā bija. Kāpēc man viņš ir rokās? Un kāpēc tu paņēmi man miskastas maisiņu lapām uz dienu? Es neņemu sādi 200 eiro. Man nav, būs nepieciešama šodien. Ļoti skaista vieta. Vienīgi man ir bišķiņ kauns, ka es tur gāju iekšā ar tiem saucamajiem kaku maisiem. Dodamies tālāk. Izskatās, ka pikantais noskaņojums, kas radās desertēšanas laikā, saglabājies vēl joprojām. Jo, savukārt, mans onkuls teica, ka šī vieta ir tāds niķis no bērnības, kas būtu kā tas putē. Tas nevis bērniem niķis tāds. Nē, tas ir. Kad tu šajā brīdī tiešām rokā turējuši to nūju, Nākamais objekts, jeb apskates vieta, kur ieradušies četrus koferiem, ir vingliemežu audzētava. Jā, nepārklausījāties vingliemežu audzētava Latgalē, kur var ne tikai redzēt visu audzēšanas procesu, bet arī nodegustēt to, kas izaudzis. Mēs esam atbraukuši uz vingliemežu audzētavu. Jā. Un mums saimnieks mazliet pastāstīs, vai ne? No kurienes jūs esat? No mēnes. Čīvuļies. Jā, malacis, jā. Es parasti, es vienmēr atbraucu, un tam pilsētam vienmēr runāju latgaļiski, lai dzietu skaisti ir latgaļišu vodu. Seko daudz dažādu faktu par gliemežu ikdienas dzīvi. Ja ir vēlme, tad kādu no šiem glumajiem radījumiem iespējams arī paņemt rokās. Lai gan ārā bija augsts, un jau tā nevisai ātrie dzīvnieki bija vēl lēnāki un nevisai gribīgi piedalījās filmēšanas procesā. Maijā, kad ir pirmais lielais lietas, kad zem paliek mīkstam, gliemeži izlien ārā vai zemes un uzsāk savu vasaras dzīvi. Maijā viņam sāks arī mīlestības un riesta laiks. Nu, mīlēs viņš ļoti moderni mūsdienīgi. Trietā, četrā pēc tam. Bet dar, es nākošā dzīvē gribu būt gliemežs. Protams, jā, gliemežs dzimuma dzīve aizraujošā. Jo vairāk, jo labāk, kopā jautrāk. Ko viņš tā dara? Ņem. Viņš ir tā, ka viņš slīd. Viņam viņš sajūta. Tā kā elektrība būtu ņem. Jā, uzlēs savas rokas. Viņš slīd. Viņš ir pagājis un... Es biju pirmā, kas uzlika to gliemežu, un es vienā brīdī jūtu, man tā kā liekas, tā kā koži viņš. Ko tu dari? Tad es redzēju, ka viņš tā kā drusiņi kustās, un es sapratu, ka viņam vienkārši viņš kustoties. Viņš tā kā drusiņi saspiež to ādu, laikam, kaut kā. Šādi izskatās vingliemežu gaļa. Šeit ir daudz zilgana, tāpēc, ka sūdīgs patabrāts. Gaļa nemēdz būt zilgana, pareiz. Ievēca. Šis salāti ar papriku ļoti garšīgi, mēs turistiem devām pirms 3-4 gadiem. Pienācis degustācijas laiks. Jā, tos, kurus nu pat vērojām dzīvajā, tagad var nobaudīt. Negluži tos pašus, bet nu viņu radiniekus gan. Viesu izvērtēšanai tiek piedāvāti divos veidos pagatavoti gliemeži. Cepti kopā ar sīpoliem un gliemežu pastēte. No, pa gliemežim un gulēt. Pagat to balso jāņem klāt, ne? Jā, sīpoliņu reizi, tad ne. Pagat sīpoliņu. Kaut kā cits. Es dublu ko dēlu. Tā arī kaut kur te mans, bet super. Uzliekam uz kārā zoba. Man bija okei, bet nebija tā, ka es otro reizi teiktu, o, dotiet gliemežus, es sēdīšu pilnām mutēm. Es pirmo reizi mūžā uz pagašu. No. Rādi viņai, kur ir viņa nākotnē. Ilzī, Andrī. Es nevaru saņemties viņu apēst. Ak, Dievs. Nečīksti, bet jūs pagaršojās dabas. Nē, pasēt ar maizīt jādām. Nē. Ko nē? Ko nē? Pēc kā garšo, pēc kā garšo. Pēc gliemeša. Man tā pastēta lika tiešām gandrīz izvemties. Tur es vairs pat nevarēju vairs tēlot, ka man nav slikti. Noskalojuši gliemežu garšu ar ābolu sulu, četrotne gatava nākamajām izklaidēm. Tātad nākamā atrakcija mums būs vingliemežu skriešanās sacensības. Es zinu. Wow! Es domāju, ka tā arī viena bečķina, ja kamēr tālam tiks. Mēs pamēģināsim, kuram pirmajam nokļūs līdz mērķim. Katram tiek dot iespēju izvēlēties vienu. Noteikumi vienkārši, kurš pirmais no centra aizrāpos vismaz kaut kur, tas arī uzvarēs. Liekam centrā.
Es jau visus? Nu viss, jā. Glīmes, ir glīmes. Glīmes. Un kurš slāpos, kurš ātra gada, kā man viņš dara. Un ar komentāru. Nu maziņai es nepiemu mani. Es tev lieku lielu lakti. Un čitas jau vispār mēnā. Ir augi. Aiziet, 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 aiziet! Biedējiet viņu. Laima mīlu klusumu. Lai savu gliemezi varētu atšķirt no konkurentiem, katram tiek arī tāda kā atšķirības zīme. Nevarētu teikt, ka baigi kaut kas notiktu, bet nu, galu galā mēs arī nekur ļoti nesteidzamies. Laurim ir aizdomas, ka viņa gliemezes vairs nav starp dzīvajiem. Es uzskatīju sen ir viņa saulē. Tas ir tikai palikusi čaule. Viņa dvēsele jau sen ir. Mans gliemezes vispār sacensībās, kas piedalījās vispārībā. Nu, kauns. Tā bija dzeltenēs, Andri. Jā. Nu, zaļš gan dzeltenes. A kā tu viņu tikko stimulējies vēl kuciņu? Es te jāstaru ar pa kreiso oliņu. Pakutina manēji, arī apsūlēt. Es domāju, man arī pakutina oliņu. Man šķiet, ka šajās ļoti sīvajās un spraigajās sacensībās es uzvedēs Andris. Aplausi, Andri. Viņa gliemezes ir visvāju tālāk. Ja kāds grib trenēt gliemežus uz ātrumu, viņš droši var uzmeklēt. Mani Facebookā ir 5 dienu kurss tiek izstrādāts un varam kļūt par čempionu. Un tas, kurš uzvarējis balvā, var izvēlēties to, kas jādara šajā spēlē zaudējušajiem. Un izskatās, ka Andris ir tik ļoti ietekmējies no gliemežiem, ka piedāvā visiem uz mašīnu doties viņa prāt gliemeža gaitā. Lai gan, kas tā ir par gaitu īstenībā, tas lai paliek uz viņas sirdsapziņas. Tagad, ak, Dievs! Tagad traipodi salausti! Mazo pērļu gliemezī, baņšu pārļu pasacī. Japāņu gliemezī, smieta piekšu! Es bišķi švalcos! Esties kā ņipri japāņu gliemezī! Vecs kauli. Ega, vecā kliemene. Ieliet soli. Vecā kliemene. Uz priekšu. Man svārciņi. Tagad esi jauna. Kā no jauna piedzīt? Jauna. Vingliemeža audzētavas apskata četrotnē sanāk par velti, jo tā sarunājusi Juta. Aizrāpojuši līdz mašīnai, četrus koferiem gatavi doties tālāk uz vietu, kur plānots palikt pa nakti. Četrotne piebrauc pie viesu mājas, kur šonakt plānots palikt pa nakti. Kāpjot ārā no busiņa un vienlaikus runājot pa telefonu, Laurim izkrīt maks. Un ja sievietes tiek pie vīrieša maka ar kredītkartē, tad nu skaidrs, kas notiek. Es varu iet iepirkties? Labi, kur viņš, cik viņam kredītkartes ir? Viņam nav līdz. Pirmstā problēma. Jo godīgi man bija šoks, man likās, ka mans maks ir pie manis visu laiku. Pēkšņi meitenes ar manu maku stāv. Ejam iekšā, palūkosimies, kur šonakt plānots gulēt. Jā, un maksā šis viss prieks 235 eiro no kopējā budžeta. Cenā iekļaut arī pirts un izbraukāšanās ar kvadraciklu, par ko gan dalībnieki vēl nezina. Izskatās, ka šis nams iekārtots kaut kādā kišmišu stilā, jo te ir iespējams izvēlēties gultu gan ar zirgu, gan tīģeri, vienvārds sakot, ko vien sirds kāro. Klaizni, aicināti manā atrastajā mītnes vietā šonakt. Es gribēju, man vienmēr patīk autentiskas lietas, un kad es ceļoju, tas vienmēr mēģinu pēc iespējas autentiskāku vietā, tas man liekas, ka šis ir tāds riktīgs latgaļu namiņš, un es ceru, ka jūs izbaudīsiet palikšanu šeit. Alisa, tev ir tā iespēja izvēlēties pirmie guļumistam. Tāpēc, ka meitnes vienmēr. Un es paņemšu to, kas paliks pāri. Es sajūtos pagodināt. Ļoti patīkami, ka no man ir iespēja izvēlēties. Jā, komplekss ir ļoti foršs, ļoti īpatnējis. Alisai galvenais priekšnosacījums – rozetes pieejamība pie gultas. Aga, rozetes ček. Rozetes ček. Tu tās būs tā, ka nu, te nebūs. Te nav pie... Ā, nu it kā. Zini, skaisti ir forši, bet ja nav rozete pie gultas, vai pietiekami tuvu? Šis tā ir riktīga bērnu istaba. Ai jā!
Es neapēdošos, jūs man atsāsiet šo istabu. Jā, man pēdoņi ļoti biezno. Es ir tās krokodils, kurš tevi sargās. Višiem labāk lielākās gultās. Zirdziņš, kas tev atgādinās par sirsnīgajiem mirkļiem tavā dzīvē. Māja? Dīvaina. Nu, tāds salikums dizaina lietām, kā Lauris pareizi pateica, te var viss, kas tev nav vajadzīgs, ja vienkārši atvest uz teieni. Turpinājumā skatīties. Ēzelis bez galvas. Labdien! O, ja deguna arī nav! Viņam deguna ir puiņķi. Šis ir šnekardas ēzelis. Kurš viņam nonesa galvu? Labrīt! Zvaigznes izbrauc ar kvadraciklu. Pa dārgo. Vakara noslēgumā pirtī. Un cik daudz magnētiņu par savu dienu saņems Juta. Esam Latgalē, kur četri uz koferiem jau nobāzējušies savā šīs dienas naktsmāju vietā. Ļoti neparastā viesunamā, kurā, kā saka Andris, iespējams atvest un atstāt visu, kas pašam nav vajadzīgs. Apskatījušies un izvēlējušies katrs savu istabu, četri uz koferiem dodas uz garāžu, lai vēl gaismiņā paspētu izbraukt ar kvadraciklu. Bet steigā un sajūsmā par to, kas gaidāms, viņi aizmirst par šīs dienas uzdevumu. Ja atceraties, tad katram visas dienas garumā visur līdz bija jāņem rudens, maisiņš ar rudens lapām. Un šobrīd četrotne jūsmīgi spieto ap kvadraciklu, bet maisiņa ar rudeni vientuļi palikuši viesunama priekšnamā. Pagaidām gan viņi vēl nenojauš, kādas katastrofālas sekas viņu budžetam tas nozīmē. Kā iedarbi viņi? Jābūt kods. Viņš nestrādā. Es šos piespēju, viņš nestrādā. Nu, iedalbi, man varbūt cenās. Skatīt, man nekārši cilvēks mīži. Un tad beigās uz priekšā izbrauks reāli. Saku, viņš varbūt tu vispār nav benzīna iekšā? Jā. Kāpēc? Benzīns ir full. Vismaz uz panietārā. Katram latgaliešu kvadraciklam vajag latgaliešu saimnieku. Un tiklīdz tas atnāk, tā arī dzelzs ruma, kas ir atdzīvojās, un tas gatavs pakalpot. Gatavs? Braucam! Čobrīd braucam! O! Opa! Opiņki! Aize! Tur taisni tūri! Viņš ir jā! A, kāpēc tu taisīji tādus S-burtus? Nosliktē! Tā tad tik ļoti nedragā. Tā, tagad tu būsi mana pasažiere. Es tevi izvizināšu. Centīšos būt mierīgs. Kad tu braucies taisīt Titāniku vienā brīdī un izplet uz pārnes, tu arī var lidot. Aha. Kā jums gāja? Labi gāja? Jā. Nu ko, Leksi? Nē, šķirpa. Nu, liec augšā. Lec bērīti mugurā. Lec augšā tu esi, tu esi. Tevi te ir apsaglota, braucie. Lec mana aizmugurā. Man izskatās, ka Andri māc bažas. Vai vajadzēja to darīt? Vai vajadzēja? Un kam atstāt vērti no ratiņa? Ir ok? Man likās, ka es esmu nokļuvis šausmu filmu. Ne jau tāpēc, ka būtu slikti vai briesmīgi, bet tā creepy. Skaties, es atradēju ezeli bez galvas. Redzi? Pasaka vēl, ka tas nav šausmu filmas cienīgs moments. Labdien! O, ja deguna arī nav! Viņam deguna ir puiņķi. Kurš viņam nonesa galvu? Labrīt! Skatieties raidību četri uz koferiem. Oh, yes, tas bija forši. Jā, paldies. Nu, tu gribēji, lai es esmu galīgi slāpie, bet... Nesanāca viņam. Šī ir tāda izklaide, kas man ļoti patīk. Es vienmēr visiem braucu, tad es vienmēr braucu par stipu kvadratiskiem ceļojumos.
Cik tāds ir tava izjāde? Bija vērts 200 eiro? Kā 200 eiro? 200 eiro? 200 eiro? Ko lūdzu? Kur ir mūsu mā? Bet mēs jau neesam publiskā vietā. Mēs neesam publiskā vietā, bet mēs esam piesmieti. Un tā, pēc šī brauciena četrotne zaudē visie prāvu summu no kopējā budžeta. Līdz izbraucienā nebija paņemts neviens no maisiņiem, un tas nozīmē, ka kopējais budžets paliek plānāks par 200 eiro. Un kā jums liekas, cik naudas jums tagad ir? Man liekas, ka mums ir palicis kādi 500 eiro, 450. Kas vienai dienai, rītdienai ir pilnīgi pietiekoši. Bet mums vajadzēja visur nest līdzi. Ko mums tā kā pa jolīšu braukt? Nu, mums labi, mums nevajadzēs nest viņus vairāk līdzi. Nu jā, atbrīvojām. Nu labi, viss, nu labi, nu viss, nu gadās dzīvē, nu. Mums tā vēl bits no problēma, jā? Jā. Un pienācis laiks šāvakar pēdējai izklaidēji un vētara priekiem. Četrotni ieradusies Sventas mūžā, kur viņiem paredzētas skaistas vakariņas mūžas restorānā. Vakar. Vakar. Svente. Tātad mēs esam atbraukušos Sventas mūžu vakariņās. Iekšā siltāk nekā vairāk. Un mums šeit ir rezervēts kāpēc. Jā. Nāciet, šeit var atbraukt. Tāda mīļa draugi, šis ir tas iemes, ka mēs jums, jums liku paņemt sūkārtas dēļas. Tāpēc, ka mēs, manuprāt, esam ļoti skaistā vietā, Sventas mūžā. Un jā, es domāju, ka mēs varam pasīties ietinkārtas un izvēlēties. Mums ļoti gribēsēs, tomēr ticam, ka būs garš. Mēs bijām izbadējušies, mums ļoti gribējās, patika vieta, patika tā, arī tā mūža. Vakara vadītāji saka, ka šeit iespējams izvēlēties jebko no ēdienkartes, lai gan nevienam īsti nav skaidrs, cik daudz naudas ir kopējā budžetā. Katrs no viņiem pasūta kaut ko savai galvenai tīkam. Tagad jūsu uzmanībai ēdieni, ko izvēlējušās zvaigznes. Te ir gan tartars, gan jērgaļa, gan arī dažādas citas gardas lietas, par kurām varētu teikt šādi. Bija vārds gaidīt. Garšīgs. Tu visās jau daudz sardarstu. Jā. Es nopačēju par tavu šķīvi. Jā. Ar acīm pagarš pamielojies. Lai ir ļoti garšīgi, vai man vienkārši ļoti gribējās ēst? Jā, garšīgi. Tu vēl mēģini noformulēt? Es tam sēdā atvienkārši to jāsnēdzies. Iedziest vēl daudz gopsēt? Jā, četrotni ēd pilnā mutēm, bet pie blakus galdiņiem daži labi izskatās atpazinuši slavenos vakariņotājus, īpaši jau Lauri Rēniku. Šis pāris te atzīmē kopā dzīvošanas jubileju un vārds pa vārdam un slaveno ceļotāju grupiņa tiek pie lieliskas iespējas kopā nobildēties. Jūs esat ļoti kolorīts un telegēnisks pārīts. Bet, ziniet, tur ir bīstami. Būs kā filmās pirmies savaldīšanas. Man jābūt jums pa vidu, tāpēc jūs no Ludzes esat. Un es teikšu, es jau jutīšu, ka man jau liesmās. Jūs nāciet lūdzu pa vidu, abi divi pa vidu lūdzu. Uz tavas šitās vai? Uz mani pēc tam. Mēs taču lielīšos visiem. Nu, protams. Mīlīgāk lūdzu. Mīlīgāk. Mīlīgāk. Bet tas bija patīkami un jautri. Cevišķi, kā tā sieviete jau pastāstīja, ka viņa jau visiem bija noziņojusi, ar ko viņa sēž blakus pie galda. Šķiet, ka četrotnes parādīšanās restorānā izraisījusi nelielu ažiotāžu un cilvēkiem patīk. Tad pieslēdzās no, vēl no cita galdiņa un viens vīrietis, un tad viņš man apķēra un, un tad viņš, jā, es ar viņu uztaisīju selfiju kopā. Cik mīļi! Augstāk? Čikiņieks. Ok. Ko jūs tur svinat? Dzīvi! Dzīvi! Jā. Nu, forši. Nu, nav par ko. Svinēt dzīvi. Mēs dodamies svinēt tālāk. Mani mīļie foršie draugi. Vakars vēl nav beidzies. Man ir vēl viens jums pārsteigums. Un kā jums liekas, ko mēs darīsim? Pirts. Pirtī iesim! Jā, mēs iesim pirtī! Juhu! Man ir katram nopirktas jaunas slotiņas. Vā! Wow. Pārģērbjamies,
Un ej vienkārši relaksēties. Bet ļoti forši man patīk, ka Juta bija padomājusi jau priekšlaicīgi par slotiņām un parālu spudelītēm arī, nu, kas cilvēkiem patīk pirtīs. Bet pirts pirms došanās uz turieni ir jākurien. Un vislabākie kurinātāji šķiet šajā četrotnē ir Lauris un Juta. Viņi droši dodas uz pirts māju kurināt un samet malku iekšā tieši krāsnī. Tā teikt, kārtīgi sakurin, tikai ir viens mazs bet. Viņi kārtīgi sakurin pirts mājiņas kamīnu. Un viņus nemaz nemulsina tas, ka šī krāsnes nemaz neizskatās pēc pirts krāsnes. Nu, nemaz skapu kopistiski. Kopistiski? Lauris, ģēnijs, redz kaut kā. Redz kaut kā. Ģēnijs. Es Jutai parādīju, ka iekurināt var vienā papīra ar bērzu tāsi, kas ļoti labi deg. Nu tā, es šodien iemācīju Jutai kaut ko. Jā, bet atgādinām, viņa domā, ka tiek kurināta pirts. Kamīns kurās, bet pirtī tikmēr grādi krītas. Ja sākumā bija 50, tad tagad termometra stabiņš tuvojas 40 grādiem. Un Lauris joprojām turpina kurināt pirts mājas kamīnu. Nu, pēc vien iemetīšu. Lai dēk! Lai dēk! Mums nekad neizbeidzas silpumiņu. Tikmēr četrotnē jau gandrīz pliki dodas baudīt pirts priekus. Vajadzētu varbūt uzliet to ūdeni uz akmeņiem. Ūdens uz akmeņiem nepalīdzēs, bet kāda pagalīte pirts krāsnī gan dotu gaidīto efektu. Kās krāsnes ir pirtī? Kurē krāsnes pirtī? Bet viņš man pats teica, ka man ir jāpiemēt šeit. Nē, ģērēviņa. Šitā? Nu, protams. Da labi. Kas tad tādā pirts krāsnes? Šitās ir tikai pār. Nē, normāli. Kolkos. Mēs iztērējām visus bērzu tās šitam kamīnam. Un kamēr viņi saprot, kā tikt pie siltuma pirtī, laiks atzīmē. Šeit bija viss teicami izdomāts. To vienu es noņemšu nost. Tāpēc, ka man bija bail braukt ar to kvadraciklu, kurš bija salūzis, un es nevarēju to izbaudīt. Par pārējo Jute liels paldies, tu biji centusies, un tu proti rīkoties. Beidzot pirts uzsilusi, un var doties pērties. Nekā es jūs teicu slādi, viņš tagad tāds maziņos. Jaunībā griežās manī. Bet ir mēs ir cilvēku ar egļuštām, tie zariem. O jā! Vai Jutas diena bija labāka par Lauru? Es tā neteiktu, tāpēc es viņai likšu 8. Noņemsim krūzi un noņemsim krūku un krūzi. Nu, Andri, kā tev ir labi? Es ieraudzīju kaut ko, man kļuva labi. Ko tu ieraudzīji? Šitās instruments. O, re, kur ir īsti? Nē, pasēdies. Paga. Tas taču ir pāteks ādas! Melnais. Tas pat ir kobra! Ar šito apstādināju mašīnu ostopējuši. Izskatās, ka vakars ilgs atkal kārtējies, ja? Un tāpēc, protams, līdz maksimālai kulminācijai, kā vienmēr bišķiņ noslīd. Tātad Juta par savu dienu saņem 26 punktus jeb magnētus, un tas nozīmē, ka viņi jau šobrīd ir zaudējusi tiesības turpināt savu dalību šajā projektā. Taču kurš būs otrais braucējs, to noskaidrosim jau nākamnedēļ, kad gīda pienākums un pātagu savās rokās iespējams ņems Andris Rūmītis.